Labdien! Mēs turpinām runāt par mūsu Tēvs debesīs lūkšanu, un mēs jau apskatījām šos vārdus. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Cik svarīgi, lai šodien mēs vēlamies, lai šī te valstība atnāk. Ko tas nozīmē, kad mēs sakam, lai nāk tava valstība? Tas nozīmē, mēs atzīstam, ka šīs valstības kungs un ķēniņš ir Dievs. Un mēs gribam, lai šī te valstība atnāk. Un mēs gribam būt šai te valstībā. Tātad mēs gribam būt zem ķēniņa, zem Dieva rokas, zem šīs te varas. Otra lieta, mēs gribam, lai šī te valstība atnāk, viņa atnāk caur mūsu dzīvi. Tātad parādot to, ka tiešām Dievs Jēzu Kristu ir uzvarējis grēku, ka šodien Jēzum ir dota šī te varu, un viņš šo te varu ir devis arī savai draudzē, kas ir viņa miesa. Un viņš šodien caur šo te miesu arī darbojās, rādot to, ka viņa valstība ir uzvarējusi tumsas valstību, ka viņš ir tas, kurš šodien nosaka tomēr, kā pirmais un pēdējais, to, kā visam ir jābūt. Tātad, jā, arī cilvēki saka, tā un tā būs, tomēr būs tā, kā tas kungs ir teicis. Tāpēc es gribu, lai caur manīm šīta valstī parādās, ka Dievam ir spēks un ka viņš maina cilvēku sirdis, ka tagad manā dzīvē ir miers, manā dzīvē tagad ir prieks. Manā dzīvē ir svētā gara klātbūtne. Manā dzīvē šodien ir Dieva vārds, un es dzīvoju pēc šī te vārda, kā mani kungs ir mācījis, un kā viņš šodien dod man spēku, lai es varu to pildīt. Tātad šī te valstība ir atnākusi, viņa jau ir atnākusi manā dzīvē, un es šodien jau dzīvoju šai te valstībā, tātad pēc visiem šiem te valstības likumiem, kā tas kungs ir ielicis, tāda garīgajiem likumiem, un varbūt, kad es biju bez Dieva, man kaut kas sanāca, jo es dzīvoju zem ienaidnieka varas, un es agrāk varēju tā un tā, un tas it kā sanāca, bet tagad, ja es gribēšu atkal pēc miesas, atkal pēc viltības kaut ko darīt, tas kungs vienkārši liks šķērš, viņš vienkārši mācīs un rādīs, ka šie te likumi, šie te miesiskie, šie te grēcīgie, viņi vairs nestrādā. Tātad tev ir jādzīvo tā, kā mans vārds ir teicis. Un tālāk, lai nāk tava valstība, tad ko tas nozīmē? Mēs ticam, ka būs šī te valstība, tātad šīs te zemišķais, šīs te debesis, tas viss zudīs, un tas kungs, viņš radīs jaunas debesis un jaunu zemi, kur mājo šī te taisnība, un viņš to ir radījis priekš tiem cilvēkiem, kas ir sevi pasargājuši no šīs te pasaules, pasargājuši no ienaidnieku, un kas ir nodevušies pilnībā Dievam. Tāpēc, ja tu vēl nepiederi pie Jēzus miesas, ja tu neesi atdevis savu sirdi Jēzum Kristum, Jēzus šodien tev aicina, lai tu viņu pieņem kā savu kungu un glābi un pasaka viņam, Jēzu, piedod man manus grēkus, ienāc manā sirdī, es gribu, lai nāk tava valstība, es gribu, lai šī valstība ienāk manā sirdī, es gribu, lai tu man sagato šai valstībai, šīm jaunām debesīm un jaunai zemei, kur valdīs tu, kur būs tava līgava, draudze, glābtie cilvēki. Tāpēc, lai Jēzus Kristus ieiet tavā dzīvē un lai tiešām tu esi debesīs kopā ar kungu Jēzu, esi šeit jaunajā valstībā. Mīļais Dievs, es ļoti lūdzu svētī, lai tiešām šis vārds ir ļoti aktuāls priekš mums. Es lūdzu, Dievs, mans dārgais, lai nāk tava valstība. Dievs, mans dārgais, es lūdzu, lai tiešām tu esi pagodināts caur taviem svētajiem, lai pasaulīgi ieraug šo te valstību, Dievs mīlestības valstību, prieka valstību, miera valstību, lai tiešām tas parādās mūsu dzīvē, ka mēs esam ķēnišķīgi priesteri, ka mēs esam svēta tauta, ka mēs esam tavs īpašums, ka mēs esam tie cilvēki, kuri šodien atdalīti, izvest no šīs te pasaules, lai mēs varētu rādīt, kungs, tavu godību, runāt par taviem varenajiem darbiem. Paldies, es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.